Savulaik, kad mūsu mērķi bija Eiropas Savienība un NATO, Latvijai arī toreiz nevisai veicās ar noteikto prasību izpildu. Tomēr brīdī, kad sajutām, tūlīt kaimiņi Igauņi iestāsies Eiropas Savienībā un NATO bez mums, tas mums bija kā belziens ar āmuru papieri. Pēkšņi spējām sasparoties un paveikt visu, taču tagad gan šķiet, ka sapnis par kopīgu ceļu izsapņots. Jo Igaunija diezgan pārliecinoši stūrē uz eiro ieviešanu jau no 2011. Gada. Jā, jūs esat liels ārvalsts investors, un jums ir projektā būvēt rūpnīca ar, teiksim, 100 vai 200 darba vietām. Un jūs plānojat savu darbību konkrētā valstī. Un, ja es esmu Somijas vai Francijas vai Itālijas uzņēmējs, kur es ikdienā operēju un darbojos ar eiro valūtu. Man ir aizņēmumi eiro valūtā, un man tagad ir izvēle ieguldīt Latvijā, kurā joprojām ir nacionālā valūta, vai ieguldīt Igaunijā, kur ir eiro, un kur nepastāv vairāk nekādas, absolūti 0,3% varbūtības, ka kaut kas notiekās ar valūtu, un nav diskusijas, un nebrauc dažādi speciālisti un neapgalvo, kad valūta ir jādevalvē, tad kurā valstī es ieguldīšu? Nu, protams, ka es ieguldīšu tajā valstī, kurā ir ieviests eiro. Atsevišķos gadījumos, kad, teiksim, Latvijas geogrāfiskais stāvoklis Baltijas valstīs tieši vidū starp Lietuvu un Igauniju nebūs izšķirošais moments, daļa investīcija vairāk virzīsies, tieksies tieši uz Igauniju, kas būs eirozonas valstai brīdī, un mēs vēl nebūksim. Es tomēr saredzu vairāk pozitīvo tam, kad Igauni to tomēr ir panākuši, jo tā ir tomēr Baltijas valsts, un tas rada arī ļoti pozitīvas asociācijas. Tas nozīmē, ka Latvija un Igaunija un Lietuva tomēr ļoti tuvas, un līdz ar to arī pārējās valstīs drīz šie procesi varētu sakārtoties.